Re, viss ēters ir te! Labrīt, diez vai laikapstākļi spēs atturēt no došanās pēc sēnēm, nu tādu kārtīgu sēņotāju, bet laikapstākļi būs diezgan piemēroti. Šobrīd Latvijas austrumos mākoņi ir vairāk un tur dažviet vēl pilina lietus, gaisa temperatūra šorīt tur ir ap 15-16 grādiem vēsāk Salūksnes pusē, 12 grādi savukārt piekrastē, gaisa temperatūra augstāk Liepājā, Ventspilī arī Vidzemes piekrastē, Ainažos, Salacgrīvā 17-18 grādi. Dienas pirmajā daļā Latvijas austrumos mākoņi saglabāsies vairāk un tuvākajās stundās gan Vidzemes austrumos, gan Latgalē vietām vēl var pavisam nedaudz uzlīt. Pārējā valstī priekšpusdiena saulaina, bet dienas otrajā pusē Kurzemē mākoņu daudzums palielināsies, lietus gan tur nav gaidāms. Gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē ap 22 grādiem, līdzīgi arī Vidzemes rietumu daļā atklātā Rīgas līča piekrastē. Savukārt Kurzemes vidienē 24-25 grādi Zemgalē. Rīgas apkārtnē arī lielā daļā Vidzemes līdz 25-26 grādiem silts, kas šo padarīs par vienu no siltākajiem mirkļiem pēcpusdienām šajā nedēļā. Savukārt Latgalē temperatūra ap 23-24 grādiem, jo tur priekšpusdiena mākoņai nāk. Rīgā nokrišņi nav gaidām, laiks pārsvarā saulains, šobrīd gaisa temperatūra 15 grādiem, dienas vidū jau būs 23, bet pēcpusdienā 25-26 grādi un būtīs lēns līdz mērens rietumu dienvidrietumu vējš. Īsi par turpmāko, rītdiena pavisam noteikti būs šīs nedēļas siltākā un tveicīgākā diena īpaši valsts vidienē un austrumos, kur temperatūra sasniegs 25-28 grādus, bet vēsāks būs Kurzemē ap 22 grādiem pēcpusdienā temperatūra pat vēl pazemināsies, jo jau rīt no rīta un priekšpusdienā Kurzemē sāksies lietus un pērkona negaiss, savukārt pārējā valstī vēl valdīs tveice un negaiss ieradīsies pēcpusdienā un vakarpusē un šos negaiss nesīs augstā atmosfēras fronte, ko jau labi var redzēt trešdienas temperatūrās visā Latvijā. Laiks kļūs vēsāks, naktī 12-17 grādi, dienā temperatūra paaugstināsies līdz 18-23 grādiem, vietām gaidāms lietus, pastiprināsies arī dienvidrietumu vējš piekrastē brāzmās ap 15 metriem sekundē, un kā rāda tālākas prognozes, līdz pat piekdienai temperatūra turpinās lēni pazemināties brīžiem, gaidāms lietus un laiks būs ļoti nepastāvīgs un mainīgs, bet brīvdienās gan jaunākās prognozes rāda, ka laikapstākļi visticamāk pakāpeniski uzlabosies, ja ne krietni vien siltāks, tad sausāks laiks gan.